Re, viss ēters ir te! Bet kopš augusta beigām pierīgā rīta militārās mācības Namejs 2020. Tajās pārbaudu vienības spēja izvērsties un sadarbība. Tiek imitēta kauja pie Rīgas un kopumā tās ir 100 epizodes. Vienu šodien izspēlēja Zaķu selā netālu no televīzijas torņa un plašāk stāst Judīta Čunka. Militārās mācības Rīgas centrā notiek pirmo reizi, jo bruņotie spēki vingrinās galvenokārt poligonos un lauka apvidū. Septembra sākumā trenēja vienību sadarbību hibrīda apdraudējuma apstākļos. Savukārt šajās dienās izspēlē militāra uzbrukuma scenāriju. Pretinieks izšķērsos mūsu robežu militārā formējumā un no Bauskas pārvietojas virzienā uz Rīgu. Rīgai pietuvojoties, mēs saskaramies lielu bruņoto spēku formējumu sastāvu, un mēs viņu mēģinām apstādināt un iznīcināt. Šīs mācības bija unikālas to, ka mēs bijām Rīgas ielās, vai tā būtu Jugla, vai tā būtu Sarkana Daugava, vai tā būtu Baloži, Ķekava un citas apvidus Rīgas. Tas ir tas, kas ir unikāls šīs mācībās. Spēja trīsdimensiju līmenī skatīties ne tikai, kad ir laukos atrodas, bet skatīties, kā daudz tā māja apvidūs spēja pārvietoties. Šī vingrinājuma muguru kauls ir zemessardzes pirmā Rīgas brigāde. Tā ir jauna vienība, ko izveidoja pirms 3 gadiem. Sekot līdzi pienākumiem, pildīt visu, kā pienākas, un turēt līdzi vīriešiem. Man interesēja militārās lietas, bet negribēju ar to īsti saistīt visu savu nākotni. Vēlējos, lai tas ir kā hobijs. Mācībās Namejs pārbauda arī to, cik sekmīga ir sadarbība ar pašvaldību un privātām kompānijām, lai apgādātu armiju ar nepieciešamo. Reģionos ļoti atsaucīgi un saprotoši. Viņiem pat nav nekādu lieku jautājumu. Vajadzīgs transports, viņi uzreiz izsniedz šo te transportu kopā ar savu autovadītāju, mēs daramies. Rīgā, diemžēl, vajadzēja ļoti ilgstoši skaidrot, kādā veidā un kāpēc tas notiek, kaut gan tas ir atbilstoši. Kā uzsvēra NBS komandieris, ir jāuzlabo arī militāro mediķu ekipējums. Tāpat kā slimnīcās ir jāatjauno, tā arī mums tā jābūt iekšā tām modernākām ierīcēm, kas ir nepieciešams, lai pirmajos momentos glābtu cilvēku. Un ja tās ir novecojušas, tad tas nav pieļaujams un pie tā mums jāstrādā. Būs jāuzlabo arī likumi un sadarbība ar Rīgas pašvaldību jautājumos, kas skar rekrutēšanu un mācību organizēšanu. Jāuzlabo kompensācijas mehānismu un prestižu mehānismu, lai mēs varētu 72 stundu laikā pietiekam skaitu zemessargu dabūt. Mums ir jāuzlabo sadarbība ar pārējām institūcijām, kas pašlaik Covid laikā varbūt arī bija nedaudz apgrūtināti, jo, protams, ka medicīna bija aizņemta. Mums ir arī tādi jautājumi, kā labāk varbūt iesaistīt brīvprātīgos ugunsdzēsējus. Bruņotajiem spēkiem gadā ir apmēram 90 vingrinājumi. Namejs ir lielākās mācības. Kopumā piedalīsies 7000 dalībnieku – karavīri, zemessargi, Latvijas pilsoņi, kuri apgūst rezervistu militārās apmācības kursu, kā arī NATO kaujas grupas karavīri. Namejs turpināsies līdz 4. oktobrim. Judīta Čunka, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.